Ukrainas vēstniecības Latvijā un organizācijas Agendum kopīgi rīkotā labdarības izsolē Ukrainas atbalstam šodien iegūti 72,009 eiro. Tos ieguldīs palīdzībai Ukrainā gan vedot un remontējot automobīļus, gan pērkot degvielu un uz Ukrainu sūtot humānās palīdzības kravas. Izsolē šorīt pārdoti Latvijā un Ukrainā zināmu cilvēku sagatavoti ziedojumi. Arī Ukrainas bruņoto spēku virspavēlnieka Valērija Zalužņija parakstīts Ukrainas karoks, Olhas Harlanas paukotājas, kas atteicās spiest roku Krievijas sportistai paukošanās maska, Aleksandra Usika boksa cimts ar parakstu un citi vērtīgi priekšmeti. Es pats sazinājos ar vairākiem no šiem cilvēkiem, arī ar bruņoto spēku virspavēlnieku, arī ar vairākiem sportistiem, piemēram, Olhu Harlanu. Viņi visi saprata šīs akcijas mērķi, un visiem kopā mums tas izdevās. Es vēlos pateikties visiem Latvijas iedzīvotājiem par visa veida atbalstu, ko esam saņēmuši, par humāno palīdzību, par finanšu palīdzību, par palīdzību mūsu cilvēkiem ikdienā. Mēs esam pateicīgi par to, ka jūs nenogurstat, mums palīdzot. Mums šis karš ir jāuzvar, un mēs cīnāmies par mums un jums. Bet plašāka reportāža par šo labdarības izsoli gaidām šovakar Panorāmā.